Deviņi Eiropas parlamentā iebalsotie mūsu valsts pārstāvi ir kopējais Latvijas vēlētāju noskaņojuma rādītājs. Taču, ja visa Latvija balsota kā atsevišķi vēlēšanu apgabali, pamainītos ne tikai popularitātes secība, bet arī paši Latviju pārstāvošie deputāti. Tas uzskatām parāda atšķirīgo vēlētāju noskaņojumu. Tie paši cilvēki deputātu sarakstā paliktu tikai balsojumā pēc Rīgas parauga, lai gan mainītos secība. Savukārt, ja visi balsotu kā Vidzemē, Kurzemē vai Zemgalē, starp deputātiem vispār nebūtu saskaņas līdera Nila Ušakova. Līdz ar to vakantais krēsls Vidzemē un Zemgalē tiktu Inesē Vaiderei, bet Kurzemē Inārai Mūrniecei, jo turklāt Kurzemē Nacionālā apvienība apsteidza jauno vienotību. Partijas lielākoties šīs atšķirības reģionu griezumā vēl nav gatavas komentēt, jo rezultātu analīze vēl veicot. Arī Nacionālā apvienība, kur gan cerēja uzvarēt visā Latvijā, vēl tikai jāanalizēšot, kāpēc tieši tāds vai citāds iznākums katrā vietā. Iespējams, ir jānovērtē, cik aktīvas ir bijušas arī partiju nodaļas. Gan tiekoties ar vēlētājiem, gan skaidrojot, gan mudinot iet balsot. Tikmēr Nils Ušakovs dramatisko saskaņas situāciju trijos Latvijas apgabalos, kur neizdevās sasniegt pat 5%, vērtē kā loģisku iznākumu, jo arī aģitācija šiem reģioniem vēl tie mazāk uzmanības. Es neteiktu, ka tā ir bijusi taktika, kuru mēs brīvprātīgi izvēlējamies, tā bija taktika, kuru mums vajag izvēlēties. Mums pietiekoši ierobežot resursi, mums ir krīze partija, līdz ar to mēs koncentrējamies tur, kur mēs varam parādīt rezultātus. Mēs labprāt ar tikpat lielu aktivitāti strādātu Kurzemē, Zemgalē un Vidzemē, bet šo mēs darīsim nākamajos gados 25. un 26. Šajā gadā mums vajadzēja atkopties. Saskaņa lielākos resursus veltījusi Rīgas, kā arī Latgales vēlētāju pārliecināšanai, un Latgalē arī guva lielākos panākumus. Jo vairāk, ja visa Latvija balsotu kā Latgale, izgaismotos vēl lielākas atšķirības ar kopējiem Latvijas rezultātiem. Tur Ušakovs Eiro parlamentā tiktu nevien kā pirmais, bet kopā ar Olgu Petkeviču, kuru īpaši atbalsta Daugavpilī. Bet Nacionālajai apvienībai būtu viens nevis divi mandāti, un deputātu vidū būtu arī stabilitātes kandidāts Nikita Piņins. Savukārt nebūtu neviena progresīvo pārstāvja. Latgalē vēlēšanu rezultātu līdz ar to apliecina jau ierasto noslēgšanos par labu partijām, kas mērķē uz krievalodīgu auditoriju, bet partijas, kas no tā zaudē, to tiecas skaidrot gan ar informatīvās telpas sašķeltību, gan ekonomisko situāciju. Vienlaikus atšķirības esot arī loģiskas. Es domāju, ka Latvijai nevajadzētu būt vienādai visur, ja? Un, protams, ir atšķirības gan etniskās, gan ienākumu ziņā, gan ļoti daudz visādas atšķirības, jo tās pašas ostas pilsētas mums ir tikai trīs lielās, ja, un tur ir pavisam cita iespējas ekonomiski attīstīt reģionu. Līdz ar to es neredzu lielu problēmu. Partijā progresīvie gan secina, ka Krievijas tuvums Latgalē šobrīd ir galvenais dienas kārtības jautājums un jāsaprot, ko ar to darīt. Latgalē cilvēki Krieviju jūt krietni tuvāk nekā mēs šeit Rīgā. Viņi to jūt gan kā apdraudējumu, gan arī ierastā dzīvesveida, kas līdz šim nozīmēja braukšanu uz Krieviju, produktu vešanu no Krievijas apdraudējums. Es cilvēkiem tepat kaimiņos, un viņi jūt, ka viņiem šis ceļš tagad ir nogriezt. Viņi reizē jūtas apdraudēti un ierobežoti, un šīs abas divas sajūtas ir jālīdzsvaro. Latgales iedzīvotāji gan arī pauda, ka daudzas partijas aģitācijas laikā nemaz tur īsti nav manītas. Pašās partijās apgalvo pretējo, uz Latgali braukuši. Turklāt plānojot tur savu klātbūtni palielināt arī turpmāk. Jā, ir potenciāls Latgalē, ir ļoti aktīvi jāstrādā Latgalē, un šādi tādi pirmie soļi no partijas puses jau ir spērti. Kādā veidā jūs redzat, skatoties par nākamajām vēlēšanām, domājot, kā tur uzrunāt? Es domāju, ka visu noslēpumus neatklāšu. Arī pašā Latgalē situācija gan atšķiras. Daugavpilī partijas, kas pārvarējušas 5% barjeru, visas izņemot jauno vienotību, lielā mērā balstās uz krievu valodā runājošo vēlētāju. Tikmēr Rēzeknē Nacionālā apvienība ir otrajā vietā. Līderpozīcijās ir nevis Saskaņa, bet Latvija pirmajā vietā, kas neilgi pirms vēlēšanām tur paziņoja par sadarbību ar bijušo mēru Aleksandru Bartaševiču. Mums ir tieši tādi plāni paši pa visu Latviju, tādā skaitā Daugavpilī un visām pārējiem reģioniem un pilsētām. Tā kā mēs strādāsim uz šo tīklu attīstību, pašvaldību tīklu attīstību, lai pašvaldībās būtu mums nākošās vēlēšanas, ja pašvaldību vēlēšanas, mēs ļoti nopietni strādāsim tagad, lai
būt pārstāvniecība mums ļoti daudzās pašvaldībās, tā kā nu, strādāsim. Pārējā Latvijā šai partijai gan veicās sliktāk un kļūdas tā vērtēšot. Pie mandāta netika partijas stabilitātei, kurai Latgali izrādījusies vienīgais bastions ar kaut cik vērā ņemamiem panākumiem. Vidzemē un Zemgalē balsu skaits pat nesasniedza 1%. Tīs vadītājs uzskata, ka liela loma bijusi kandidātu izvēlē, jo Eiroparlamenta vēlēšanas esot līderu vēlēšanas. Es riskēju, bet es turpināšu to darīt. Es neķeršos pie veciem atpazīstamajiem vēžiem, ja, lai garantētu savam politiskam spēkam turpmāko dzīvi. Ja jaunas sējas un jaunie politiķi nebūs pieprasīti Latvijā, tad arī es nebūšu pieprasīts, un tad man arī nāksies aiziet uz vēsturi. Latgali izcēlās nevien ar atšķirīgu rezultātu, bet arī ar izteikti zemāku vēlētāju aktivitāti. Un kamēr vienas partijas, piemēram, Saskaņa un Latvija pirmajā vietā to izceļ kā problēmu, citas īpaši necilā. Sociologs Arnis Kaktiņš secina, ka tam var būt loģisks pamatojums, kāpēc partiju pozīcijas atšķiras. Protams, ka nu, tie, kuri vairāk cer un paļaujās uz krievulodīgiem balsīm, tiem ir problēma. Bet otram flangam tieši otrā tas ir ieguvums. Tad, tiksim, ja neviens no tā flanga nebūtu aizgājis, tad tas patiesībā viņiem būtu vēl labāk vēlēšana rezultāti. Ja tā, tad vai tad mums vajag kaut ko tur darīt, kaut ko veicināt? Tieši otrādi mums vajadzētu pielikt savu darbu, lai ideālā gadījumā tur vispār neviens no mūsu konkurentu atbalstītājiem neaizietu un nenobalsotu. Nu, mēs varam strīdēties, cik tālu tas ir tādas veselīgas nobriedušas demokrātijas pārstāvju pārspriedumi, bet mēs zinām, ka nu, reālā politika, diemžēl, kaut kādā mērā šādā veidā strādā.